Ja viņš ir šajā 15, tas nozīmē, ka viņam ir vairāk iespēju uzspēlēt nekā neuzspēlēt. Noteikti viens no sapņiem varētu būt uzspēlēt olimpiskās spēlēs ar izlasi. I know he's coming from a basketball family, he's a good DNA. So, let's see, but now it's time for him to enjoy the opportunity. Es ļoti ceru, ka tie daži fani nav sajaukuši Sloveniju. Un gaidīs Luku laukumā. Gaidīs Dončiču tā kā. Tā te kaut kur mēļo, ka tie FIBA ranking punkti ir svarīgi. Pēc 7 gadiem kādā izlozē, tad esat svarīgi. Drošākajam kazino Latvijā PuffBet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 10% cashback katru nedēļu un zibi izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc PuffBet LV. Sveiciens PuffBet šūtarā un raidījumā par un ap PuffBet Latvijas-Igaunijas basketbola līgu. Šoreiz gan vairāk runāsim par Latvijas izlasi, jo Latvijas-Igaunijas līgā ir pārtraukums. Un pārtraukums ir tieši izlašu loga dēļ. Pirms pārtraukuma tika izspēlēta pirmā sezonas trofeja Latvijas kauss, un noteikti arī par to šodien parunāsim. Pieskarsimies pavisam nedaudz noslēgumā arī pašai Latvijas-Igaunijas basketbola līgai, bet par visu kopā šodien runāsim kopā ar Latvijas basketbola savienības ģenerāla sekretāru Kasparu Cipruši. Čau, Kaspar! Čau! Tavā krēslā šeit studijas sezonas sākumā studijā sēdēja cits basketbola funkcionārs, tavs bijušais cīņbiedrs Kristaps Jeničenoks. Un šobrīd viņš galvenokārt nodarbojas ar Eurobasket organizēšanu, kas nākamā gada notiks Latvijā. Kas lielākoties šobrīd aizņem ģenerāla sekretāra prātu? Vai nav tāda viena konkrēta lielāka lieta pasākums? Nu, zin kā, ģenerāla sekretāra prātu aizņem gan Eurobaskets, gan mums kā kvalifikācija, gan izlase, gan Estlat līga, gan jaunatne ļoti lielā mērā. 3x3, tā kā tas spektrs ir ļoti, ļoti plašs. Man ir prieskan laba komanda, kur cilvēki ir visu sirdi un veseli savās jomās darbojas. Tā kā. Bet, manuprāt, jā, tā kā, vienmēr šobrīd ir fokus uz izlasi, bet vienmēr kaut kas uzpeld, un tad nākas risināt tos jautājumus. Bet nu, šobrīd, kā es minēju, galvenais fokus ir uz Latvijas izlasi. Bet tu pieminē 3x3 un skaidrs, ka 3x3 ir vēl viena mūsu izlase, kas cer nonākt olimpiskajās spēlēs. Kā tur šobrīd viss process notiek? Viss ir, teiksim, viss iet gludi tā, lai čaļiem būtu maksimāli daudz nodrošināts tas, lai viņi varētu izdarīt savu darbiņu. Paliem šobrīd viss ir pēc plāna. Mūsu komanda ir aizvadījusi, ja nemaldos, divus pārbaudes turnīrus. Tā kā trenera Feldmaņa vadībā ir diezgan beidzot plašs kandidātu loks, kas arī ikdienās paringo savā starpā. Tā kā es minēju, šonedēļ ir lielā izlase, aprīļa sākums, viss fokus pārslēgsies uz 3x3 izlases. Nu, varbūt pavisam mazliet ievadā arī par politiku, jo galā 27. novembrī notika LBS kongress, kurā vēlreiz tika ievēlēts Raimonds Vējonis, šoreiz bez tādas lielas. Šķita, ka viss notiek mierīgi, kuģis turpina iet savu uzņemto kursu un stūrēt uz priekšu, un tā bija milzīga atšķirība pret iepriekšējām vēlēšanām, ka tur bija ažitāža un intrigas un aizkulišas cīņas un skaļas uzrunas. Nu, šoreiz nekā no tā nebija, un klāt es arī pats nebija šoreiz, tāpēc varbūt pastāst, kāds noskaņojums valdīja, visi ir apmierināti ar visu notiekošo, un tāpēc viss notika tik klusi, vai kas bija kaut kādas lietas, ko cilvēki cēla nu, gaisā kā tās, kur varētu labāk strādāt? Nu, es domāju, ka galvenā starpība starp šo gadu, no pagājušo gadu, un tas, kas bija pirms 4 gadiem, bija viena milzīga nianse. Abi kandidāti, kas pēc tam pretendēja, pēc tam es atsaucu savu kantūru. Abi kandidāti bija jauni kandidāti, bez iepriekšējās basketbola funkcionāru bagāžas, jo skaidrs, ka Raimonds Vējonis bija prezidents un vadīja dažas ministrijas, viņam bija labas zināšanas attiecīgi varas gaiteņos. Anna Žogota Jēkabsona, es domāju, basketbolā nekādas komentāras neprasa, kā spēlēt tā, ja, bet nekā funkcionāri. Līdz ar to abi divi bija nosacīti zaļi basketbola funkcionāri. Nu, šobrīd uz jaunajām vēlēšanām Raimonds Vējonis savu, teiksim tā, turpināja.
Un es domāju, nevienam pēc šiem trim gadiem nevienam neradās šaubu, ka pēc mums ir skaidrs, ka tie, kas nedomā, tie vienmēr kritizē, un kritizē tā ir daudz, bet no, man ir prieks, ka basketbola sabiedrība ir palikusi viedāka, gudrāka, un viņi saprot, ka vienmēr viso gribēt labāk, vienmēr ir kaut kādas kļūdas, bet mēs šobrīd daram tik daudz, un skaidrs, ka to kļūdu arī ir daudz, bet mēs uz to visu apjomu, ko mēs mēģinām pavilkt, no arī rezultāts ir, man liekas, salīdzināši labs. Bet tā kopumā tas, ka nav cita kandidāta, nu, nemaz nepiesakās tā kā citi kandidāti, kas būtu gatavi vadīt basketbola dzīvi. Nu, kaut vai no tīra konkurences viedokļa, vienmēr jau ir vajadzīgi konkurents, lai dzītu uz priekšu, kā sportisti to zini. Tas ir labi vai slikti? Varbūt tā ir varbūt pārāk liela siltumnīca, kurā mēs dzīvojam. Vai tu tā nejūti? Nu, zini kā, kurš to uztver, mana konkurence ir mani, teiksim, tā sapņi, kur es gribu piepildīt. Nu, es domāju, ka mūsu lielai daļai ofisē tas pats. Mēs esam izraudzījušies šobrīd, nu, kā es teiktu, pirms diviem gadiem ir bijuši divi, trīs nereāli sapņi, kuri lika visiem šķita, nu, labi, tas nav iespējams. Nē, tas ir iespējams. Līdz ar to mums ir uzstādīti mērķi, mēs viņus īstenojam, un tas jau ir mūsu galvenais konkurents, lai būtu pēc iespējas mazāk neapmierināto, būtu labs produkts, nu, un uz to mēs arī ejam. Skaidrs, ka no malas vienmēr parādās kā cilvēks, kurš, kā es teicu, mā kritizēt, bet, nu, ja mēs pastāvamies uz reāliem darbiem, nu, jā, tādu cilvēku, netiek tikai basketbolā, bet arī sportā ir salīdzinoši maz. Labi, noslēdzot to ieskriešanās sadaļu par politiku, tad pēdējais šobrīd notiek arī darbs pie jaunas sporta līkuma rakstīšanas vai vecā pārrakstīšanas. Kādus priešlikumus, ar kādiem priešlikumiem LBS ir gājis un kādus ir nesis, lai teiksim, uzlabotu šo sporta līkumu? Godīgi, jā, tas jāprasa manam juridiskajam, teiksim, juridiskajai nodaļai. Šobrīd mēs koncentrējamies uz to, kas ir, pieņemam to sporta pieņemam tos noteikumus, kādi ir izdarīti, un attiecīgi ar tiem arī strādā. Protams, ka... Bet tu esi bijis tajos gaitiņos arī. Nu, tu zini, kā tur tās lietas strādā un funkcionē. Varbūt ne ļoti izplašoties, bet nu, tev ir kaut kāda arī savu skatījums, savu vīziju par to. Kas varētu būt, vai varētu būt vispār kaut kas labāk? Nu, man galvenais mērķis, ko es gribētu īstenot, lai visiem sportistiem būtu vienādi apstākļi, jo šobrīd ir tā, ka individuālajiem sporta veidiem ir pabalsti, ir garantijas, ir attiecīgi, tikko tika pieņemts arī sociālās garantijas, no man tas ir nepieņemami. Ja kāds pasaka, ka mūsu lielajiem džekiem varbūt, kas pelna lielas naudas, varbūt tas nav aktuāli, mums ir virknē arī ar meitenēm, kas pārstāv Latvijas izlasi, un ar ko individuālā sportā meitenes sievietes ir labākas, kā mēs dzirdējām, kā piemērs bija, viņas ir, dažas ir mātes, dažas pēc tam būs mātes, nepazīstams garantijas. Mūsu basketbolistes, dažas arī ir mātes, dažas arī būs mātes, un arī viņām vajag garantijas. Līdz ar to, visu, ko es gribu, lai katram sportistam būtu pamat bāze, būtu vienāda, nevis kādu mēs izdalām, kurš ir labāks, kurš ir sliktāks. Un es arī nepiekrītu, ka arī, ja piemēram, mums ir lielie džeki, ka viņiem nevajag attiecīgi atbalstu, viņiem vajag. Tas, ka viņi to noziedu, var noziedot attiecīgi no jā, savām sportskolām un visiem, tas ir viņu jautājums. Bet tagad pateikt, ka viens ir pelnījis vai otrs nav pelnījis, nu, Maks, tas šobrīd tas ir pats galvenais, ļoti, ļoti nepareizi. Labi, ievelkam elpu un tad ķeramies klāt pie sporta. februārī Zemgales Olimpiskajā centrā Jelgavā notika Latvijas Užavas kausa izcīņas fināls, kurā tikās divas Rīgas šī brīža labākās komandas, ja mēs skatāmies pēc sportiskajiem sasniegumiem, ir VF Rīga un Rīgas Zeļi. Nu, VF komanda izskatījās gatavāk jau no paša spēles sākuma, Zeļi nereiz tā arī nebija vadībā visu maču garumā, un lai arī trešā ceturtdaļa sākumā tā kā nedaudz pietuvojās, līdz pat četriem punktiem, pēc tam sākoja kārtējais VF izrāviens un maču likteni bija izšķirts. Un VF triumfēja ar 94-69, rezultatīvākais un arī fināla MVP. Šajā reizē bija VF uzbrucējis Gregs Vitingtons, viņam 25 punkti, 9 bumbas, 3 piespēles, arī bloķēts mētiens pārtar bumbu un tā tālāk aizpildīja vārdu, sakot, statistikas ailītas daudz dažādos veidos, efektivitāte plus 34. BJ Spipes vēl pievienoja 17 punktus, bumbas 12. Kaspar, tu biji klātienē, kā tev patika tas, ko tu redzēji? Jā, man ļoti patika atmosfēra.
trešo gadu pēc kārtas pārpildīts tribīnes. Man liekas, tas ir tas, uz tas, ko mēs ejam kā organizācijā, lai tas būtu produkts, uz kuriem visi grib. Kur visi grib piedalīties, kur visi grib redzēt klātienē, jo skaidrs, ka varbūt arī jau pat, kā es tagad skatījos pa televizoru, īstenībā arī ļoti laba bilde, ka no dīvāna arī varbūt ļoti patīkami ar popcornu skatīties, bet nē, cilvēki rāvās uz Zocu un pirms tam uz Liepāju, uz Ventspo, tā kā tas ir tas, ko tiešām man priecē, ko es redzu. Runāt par spēli, nu jā, nu mēs, tas ir mans viedoklis, skaidrs, ka Vefs ir stabilāks. Viņi māk tādas spēles spēlēt, viņi māk tādas spēles vinnēt. Bet Zeļiņš Malaču viņiem pilnīgi sākuši no nulas. Pirmajā gadā jau spēlēt finālā, nu, tas ir ļoti, ļoti apsveicami. Tā kā. Jā, tad skaļa debijas sezona sanākusi skaļa, jau šobrīd. Jau šobrīd. Tā kā viņi ir Malaču, bet es domāju, ka uz šīs nociņa noteikti neapstāsies. Jo nu, pats galvenais un pats interesantākais tomēr būs Latvijas play-offs un Latvijas fināls. Tu pieminēji skatītājs protokolā, tātad 2439, ja gribam būt līdz vienam precīzi. Ja pareizi saprotu, šoreiz biļetes tika tirgots, nevis daudz dalīts, kāds bija iepriekšējos gadus, tā ir taisnība? Tā ir taisnība. Šis bija pirmais gads, kur mēs viņu sākām tirgot, jo mans uzskats vienmēr ir tāds, ka tas produkts, ko tu dabū pa brīvu, nevienmēr tu to novērtē, no, līdz ar to pat uz, ko tu esi, cenas nebija lielas, es tagad nepateikšu cik, lai nekļūdītos, bet viņas noteikti nebija ļoti, ļoti pieejamas, bet ja tu samaksā, tad nu, tu vienmēr to mazliet vairāk novērtēsi. Tā kā šis, uz kur mēs ejam, ka sākotnēji mēs uztaisam produktu, mēs uztaisam visiem tādu patīkamu produktu, nu, un skaidrs, ka ilgtermiņā uz fanātismu un pa brīvu nu neviens produkts nespēja sevi īsnot. Bet tu redzi, ka cilvēki ir gatavi mainīties, jo tas ir daudz, es vairāk mediju vidē strādāju un es redzu, ka arī tur notiek tas pats, ka par saturu sāk prasīt samaksu vairāk nekā tas ir bijis līdz šim. Cilvēki tavuprāt ir gatavi mainīties, jo mūsu pusē tomēr nu, skatītājs bija pieredzis, ka ļoti daudz ir par brīvu pieejamas lietas. Bet cilvēki tagad ir gatavi, ir nobrieduši, ka sākt arī maksāt par to izklaidi. Es domāju, tas vienmēr jautājums ir kāda ar izklaidi. Tā izklaide ir ar pievienoto vērtību, kā mēs redzam, tad noteikti, ka cilvēki ir gatavi. Jautājums atkal, cik lielas naudas, jo skaidrs, ka finansiālās iespējas Latvijā un Vācijā, piemēram, ir divas dažādas. Jā, piedod, es tev pārtraukšu, jo pirms pāris gadiem es arī uz Igauniju aizbraucu pāris reizes, un tur nebija nevienas spēles arī tajās mazajās komandās, kur pa brīvu aiziet iekšā. Tur stabili viņiem tie 8 eiro par spēli ir jāsamaksā Pērnavā, lai tu aiziet noskatīties basketbolu. Nu, šai ziņā Igauņi mums ir priekšā? Es domāju, noteikti. Viņi ir izkāpuši no tāda, kā, teiktu, kā sociālisma, kur visiem viss pienākas, un neviens klubs nevar izdzīvot tikai uz fanātismu ilgtermiņā, kā es teicu. Tas ir, nu tā tas vienkārši ir, spēlētājiem ir jāmaksā, par skaņu, gaismu, īri, viss ir jāmaksā. Par apsardzi. Par apsardzi viss ir jāmaksā. Nu, ja mēs gribam, lai vispār kaut kas tas būtu, tad mums ir jāatbalsta attiecīgie klubi, produkti, sporta produkti, un, jo nu skaidrs, ka tas nav risinājums visu laiku tikai iet un stāstīt pašvaldībām un valstīm. Tas ir labi, ka mūs tāds atbalsts, bet ilgtermiņā, ja mēs ejam uz rietumu domāšanas veidu, nu, mums ir jāveido tāds kā sporta veida kopienas, nu, tas ir tas, ar ko arī visi reiķinās. Mēs redzam, ka basketbola kopiena ir ļoti augusi, un viņi arī gatava arī tā, es neteiktu, ka ziedot, bet tas arī ir, ja tu ej uz kādu spēlētāju savu veidu, tā produkta atbalstīšana, tā produkta līdzfinansēšana, tā kā, nu, bez tā, nu, es domāju, mūsdienu pasaulē ļoti grūti. Varbūt tev sanāca arī parunāt ar kādu Jelgavas pilsētas vai sporta vadības pārstāvi, kā viņiem šobrīd ir basketbola, viņiem skaidrs Nacionālās līgas komanda, kas tur arī labi cīnās, bet, nu, mēs redzam. Ir gatavi cilvēki atnākt, ir, nu, protams, ir. Šis ir tāds divas lielas komandas no Rīgas un kaus fināls un tā, bet nu, cilvēki droši vien Jelgavā arī labprāt redzētu augstākā līmeņa basketbola vietējā mērogā. Vai sanāca pārunāt, ir kaut kādas domas šajā virzienā, kaut galā tas Zocs ir, manuprāt, neizmantots potenciāls? Noteikti Zocs ir neizmantots potenciāls, bet tas ir mans uzskats, ka jebkura laba ideja, ir nekas, ja te otrā pusē nestāv fanātisks cilvēks. Un līdz ar to, pirms gadiem diviem, kad mēs ar līgas tā brīža direktoru Kristapiņu Čēnoku mēģinājām iekusināt gan Jelgavā, gan Jūrmalā komandas,
galvenais, ar ko mēs saskārāmies, ka iespēja ir to visu iekusināt. Jautājums ir, kurš to darīs. Un nu, tur jābūt no tām pilsētām, no tiem novadiem, patriotiskiem cilvēkiem, kas grib savu novadu pacelt, tā novada basketbola pacelt citā augstumā. Un entuziastiem. Un entuziastiem, jā, jo pretējā gadījumā nu, tas nerulēs cauri, bet to mēs redzam arī Nacionālā līgā, piemēram, tiesim tā, maz pilsētās, kā piemēram Kandava, tu, un es nezinu, tur cits var nosaukt, nu var, ja parādās viens, divi, trīs, pozitīvi Sigulda, pozitīvi Salaspils, pozitīvi traķi cilvēki, kas iekustina to visu virzību, un tad arī tā bumba veļās, un kā dienu cerams arī līdz Eslatam aizvēlzvēlties. Kā ir ar TV reitingiem? Nu, cik tu zīnies, pieļauk, tu nezini, tur ļoti padziļināti, bet es atceros, ka vēl pie pagājušās LBS vadības es tā kā aicinu apdomāt ideju to zvaigžņu spēli, kas tobrīd bija nu, tur ar savu vēsturisko fonu. Iemainīt pret kausa izcīņu, tas arguments vienmēr pretī bija, ka nu, zvaigžņu spēlē, lai kāds antibasketbols tas būtu, tik un tā ir tur labi reitingi TV un to skatās cilvēku un grib redzēt. Kā tev šķiet šāda kausa izcīņa, tas ir tomēr labāks risinājums par tādām zvaigžņu spēlēm? Arī no skatītāja viedokļa. Nu, tu jau vari arī no savas puses kā skatītājs. Es domāju, ka Latvijā ir viena tāda lieta, ka mēs pie kaut kā pierodam, tas paliek pa normu, un tad attiecīgi, nu mēs vairs to negribam tik ļoti apmeklēt. Gan zvaigžņu spēli, gan arī kausas, nu tie ir ļoti labi ap divi produkti. Bet, ja visu laiku tu eji un pati sistēma, pats produkts neattīstās, tad agri vai vēlu arī kausas paliks tāds otišķirīgs produkts. Šobrīd tas ir manā skatījumā ļoti interesanti, kāpēc. Tāpēc, ka tev zemāko līgu klubiem ir iespēja kaut kādā brīdī sacensties gan ar trešās līgas, gan ar otrās līgas, gan arī iespēja situācijās satikties, kā piemēram, ja nemaldos, kad Madona pirms diviem gadiem spēlēja no trešās līgas, izsita divus otrās divīzijas klubus un spēlēja pret Valmieru. Un tas ir kaut kas tāds foršs, kur amatieri var satikties un pamērot spēkus reāli ar profesionāļiem un vēl kurie komandā, piemēram, ir viestrādnieki. Tāpēc šobrīd tas produkts ir ļoti, ļoti interesants. Nu, kopā mums ne tikai LBS-am, bet ar visiem klubiem ir jāstrādā, lai šis produkts pēc pāris gadiem nu, nepaliek par tādu kā normu. Un vienkārši, lai katru reizi kaut kas ir jauns, kāda interese un kaut kāda rozīnīta visam. Klau, viens jauninājums, manuprāt, kas būtu foršs, un tu droši vien arī gan kā skatītājs, gan savulaik spēlētājs var to tagad nokomentēt. Nu, citās valstīs kausa izcīņās, kur nav vairs zvaigžņu spēles, kausa izcīņās, tāpat ir trīspunktnieku konkurss. Citās valstīs pat danku konkurss joprojām ir. Tu redzi, ka šī būtu lieta, kas varētu nākt klāt arī Latvijā kausa izcīņai? Nu, tam finālam vai tai noslēdzošajai daļai? Protams, to varētu un vajadzētu izsvērt, bet atkal jāstāst, ka mēs saprotam, kāda liela nozīme ir tām divām fināla komandām, kas spēlē fināla turnīrā. Un tagad nu, ir grūti šito produktu, kur abas komandas citās nu, uz dzīvi un nāk par to uzvaru, tagad pateikt, ok, tagad tā pirmo un otro ceturdaļu būs mums triniši, jūs tur minūtes 15 atpūšaties. Tas ir pirms spēles. Tā kā tas ir piemēram nu, Lietuvā vai Polijā? Es saku, to mēs visu varam izvērtēt, ir jādomā, jāsaskaita, jāsakalkulē, kā tas viss izskatīsies. Varbūt mēs varam darīt ļoti daudzi varianti. Kā piemēram varu minēt kausa fināla turnīrs, varbūt piemēram ar otrās divīzijas vai sieviešu līgas All-Star spēli. Tur viss kaut ko var manevrēt, kaut ko jādomā, un tas ir mūsu uzdevums, kā es minēju, to produktu visu laiku atsvaidzināt, lai būtu kaut kāda pievienotā papildus vērtība katram gadam, lai viņi ir tāda interesanta un pieejama. Tas, ka VF uzvar jau trešo gadu pēc kārtas, mums ir trīs fināli tātad bijuši, visos ir VF uzvarējuši, tie pretinieki ir bijuši dažādi, protams. Un skaidrs, ka VF arī ir favorīti visos šajos trīs gados, bet tā ir tāda nu, vienkārši basketbola realitāte, kas mums jāpieņem. Un vai tas ir labi, teiksim tā, basketbolam, ka mums ir viens čempions bijis līdz šim vienmēr? Es domāju, tas ne labi, ne slikti, tas vienkārši tā ir. Skaidrs, ka klubs VF ir varbūt ar mazliet citām ambīcijām nekā ir pārējiem klubiem, jo nu, viņš spēlē statotiskajā arēnā šobrīd. Un ir gadi, es mums diviem gadiem, kad viņš nostartē ļoti, ļoti labi,
tā kā klubs ar lielām ambīcijām, un tas vienkārši ir, un tā ir norma. Skaidrs, ka viņam katru gadu kāds klubs tur ir pievienojis tuvāk un grib iekost, bet nu, šobrīd trīs pēdējos gadus no Vefs ir bijis spēcīgākais, tur nav jautājumi. Es saprotu, ka tu neesi varbūt īstais cilvēks, un ja Salves mētra šeit sēdē, tad droši vien tas būtu jautājums viņam, bet nu, tik un tā, varbūt viens mazs ierosinājums arī no citām valstīm, no pieredzēm, citās vietās, kur kausa izcīņā nav divu spēļu summas, bet ir viena spēle tikai pie rangā zemākas komandas. Un tad mēdz gadīties šie pārsteigumi, un gal galā mums jau ir bijuši arī mūsu pašu kausa izcīņā reizes, kad otrās divīzijas komandas pirmajā spēlē sagādā to intrigu un tur mazu punktu pārsvaru, piemēram, pārspēja kādu tur augstāku izsēto komandu. Tas varētu būt veids, ka pāriet uz vienas spēles formātu. Nu, šobrīd viņš ir viens spēles formāts. Nē, ir divu spēļu summa. Finālā, bet jā, pēc tam ir divu spēļu summa, jā, bet to variantu ļoti, ļoti daudz. Es pats Igaunijas spēlējis tā, ka, ja, piemēram, ir no otrās divīzijas komanda pret pirmo divīziju, tad attiecīgi meti nemaldos. A, tur soda meti, sešus meti, trīniekus vai trīniekus, jā. Un cik iemeta tur vienu brīdi mēs sākām spēli ar 0-18, nu kaut kas tāds. Kā vēl viens variants, ka kausā nepiedalās leģionāri, tā ka to variantu ir ļoti, ļoti daudz. Jautājums ir, tas nevar būt arī tikai Latvijas basketbola savienības lēmums, mēs to visu laiku komunicējam un sadarbojamies ar klubiem, jo nu, vieni paši mēs to produktu attīstīt nevaram. Mums ir jābūt labai sadarbībai ar mūsu partneriem, kas ir attiecīgie klubi visi, un tad mēs kopā skatāmies pēc reālās situācijas, ko mēs varam uztaisīt interesantāk vai nevaram. Tikpat labi ar Spānijas piemēru, ka uzreiz līdz pēdējām divām minūtēm sāna auts neiet caur tiesnesi. Tas spēle paliek ātrāk. To ideja ir ļoti, ļoti daudz, piemēru ļoti, ļoti daudz. Jāsaprot, kas tas būtu pareizākais, lai aizķertu mūsu komandas un mūsu skatītājus. Nu, jebkurā gadījumā varbūt, ja tev sanāk nodot šo ideju Salvim, vai varbūt es pats ņem nodošu, bet gaņam viņš noskatīsies. Jo tas, manuprāt, ir vēl viens veids, kā tām zamākām komandām tomēr dot kaut vai lielāku iespēju aizķerties un tik tālāk kaut kur. Bet jebkurā gadījumā uzvarētāji šogad atkal ir VEF, un VEF rindās par kausa ieguvēju kļuva arī tikai 18 gadus vecais Roberts Blums. Viņš finālā iemet 12 punktus, bet kopumā tiešām aizvada ļoti pārsteidzoši labu debijas sezonu pieaugušo basketbolā. Ir Latvijas-Igaunijas līgas rekordists vienā spēlē gūtījos punktos, un visi šie pūliņi ir vainagojušies ar viņa izsaukumu uz Latvijas valstsvienību. Tūlīt gaidāmajās februāra loga spēlēs Eirobasket kvalifikācijā. Par kausu, par rekordspēli un par izlasi par to visu turpmākajās minūtēs klausāmies pašu Robertu. Robert, Šūtrauns ir redzījums par Latvijas basketbolu, tāpēc man tev jājautā, kā ir izcīnīt Latvijas basketbola kausu? Latvijas basketbola kausu izcīnīt ir, protams, ļoti lielisks, kā jebkuru kausu izcīnīt, jebkuru pirmā vietu godalga, tas ir ļoti, ļoti liels nu, prieks un gandarījums par to ir, bet tādā ziņā man tas neko daudz nenozīmē, es turpinu iet uz priekšu, bet, protams, tas ir ļoti pozitīvi un mierīgi jānosina un jāturpina iet uz priekšu. Tu esi tikpat labs svinētājs, cik labs trīspunktu mētienu izpildītājs? Nē, noteikti nē. Es jau teicu pēc spēles intervijā, ka man bija jānokārto skolā parādi, tā kā es nesinēju. Izdevās nokārtot? Jā, izdevās. Tev šajā sezonā ir izdevies atkārtot arī līgas rezultivitātes rekordu. 41 gūtu punkts. Kā tev tas sanāca? Tev pēc tam neviens nav intervējis. Pastāst mums pirmajiem, kāda bija sajūta tajā vakarā? Nu, sajūtas bija tādas, kad sākumā es pat nesapratu īsti, ko es izdarīju, jo man viens spēles laikā neteica, cik man punktu vai tā. Bet pirms spēles nebija ne mazākā nojauta, ka kaut kas tāds varētu notikt. Es vienkārši gāju, darīju savu lietu, savu darbu. Un kaut kā viss salikās, gāja spēlēja basketbolu un viss sanāca. Un pēc tam, protams, saņēma daudz apsveikumus no draugiem, ģimenes un paziņām. Tā kā jā, bija ļoti, ļoti pozitīvi un tagad tikai jāpārspēj. Šo sezonu? Te jau redzēs, te jau manīs.
Un tev ir 18 gadi, tu esi izsaukts uz izlasi. Nu, reti cilvēks 18 gados izsaukts uz pieaugušo izlasi. Ko tev nozīmē šis izsaukums? Mans nozīmē ļoti, ļoti daudz. Es tiešām, tas bija viens no maniem mērķiem šogad, parādīt ar savu darbu, ar savu sniegumu, tikt šeit izsauktam. Un es ļoti novērtēju tos cilvēks, kas man te izsauc un man ticēja. Un es katru sekundi, ko es te būšu laukumu, atdošu 200%. Un tā kā tas patiešām ļoti liels prieks. Un pirms gada nevarēju neko tādu iedomāties, bet ar darbu, ar fokusu visu var panākt. Pirmais treniņš nu pat ir beidzies. Kāds bija šis pirmais treniņš? Kāda iespaida? Pirmais treniņš, protams, bija tāds pozitīvs uztraukums pirms treniņa. Bet jā, nu, sākumā bija jāiekustās, jāsaprot, kāda sistēma ir izlasē, ko treneris prasa un visas pārējās lietas. Bet uz beigām jau es galvā sāku visu aptvērt labāk. Tā kā pirmais treniņš bija ok, bet man vajadzēja aptvērt visas tās lietas, visas sistēmas, visas izspēles. Un es to izdarīju, tā kā rīt ir jauna diena un nākšu ar jaunu galvu iekšā. Kāda vieta tavos nākotnes basketbola plānos ir Latvijas izlasē? Protams, palīdzēt Latvijai sasniegt visu augstāko basketbola līmeni, kādu viņi var izdarīt un noteikti palīdzēt valstsvienībai, kad vien tas ir nepieciešams. Un izlasē tā vienmēr ir goda lieta un tā kā izlasē nekad nevar atteikt. Un, vienmēr jāiet un jācīnās, pat var teikt, ka smagākā klubā jāiet. Nu, viss ir jācīnās 100%, bet izlasi tādu īpašu vietu, cīnies par savu valsti, par savu nāciju. Un, protams, ja man saukas vienmēr iešu un uz maksimālu atdošu. Un ir kāds sapnis, ko tu gribētu sasniegt ar Latvijas izlasi? Nās tā domājis, bet noteikti viens no sapņiem varētu būt uzspēlēt olimpiskajās spēlēs ar izlase un izcīnīt, protams, medaļas un kausas, bet varbūt tāds tagad, ko iedomājos, varētu būt uzspēlēt kādreiz olimpiskajās spēlēs. Tas varētu būt viens no sapņiem. Nu, lai tev izdodas. Paldies. Kaspar, arī tu 18 gados jau biji savas komandas līderis Latvijas basketbola līgā. Gulbens Bukos tu biji izīrēts tajā sezonā, kad tev palika 18, bet savu rezultīvāko spēli tu aizdīvi vēl pirms 18. Dzimšanas dienas. 17 gadu vecumā tu iemet 20 punktus, izcīnīja 15 bumbas, atdeva 5 piespēles un 6 piezīmes izprocēja. Pret atceries par ko? Neatceries? Pret savu otru klubu Bročiem? Ā, pret, nu, tas, kas bija, tiem, kas tev bija izīrējuši. Tas, kas maksā naudu, jā. Jā, atceries šādu spēli vai vispār kā tu to sezonu atceries? Nu, tā sezona bija ļoti sarežģīta, jo ikdienā es netrenējos ar gulbeniešiem. Es braucu tikai uz spēlēm, tad tas viss process, ka tev ir skola, ka tev ir treniņi pie Bročiem, jo paralēli mēs spēlējām arī, man liekas, kas starptautiski ulepkaus. Ne ulep, ne, bet kas tie laikā? To, kas toreiz bija to, kas kaut kāds fibus, jā, kaus. Tā, ka tev ir jābūt tur. Uz, lai iekrāt pieredzi, tu braucu spēlēt pie Gulbens. Tad, ja nemaldos, martā mums jau sākās jauniešu izlases, junioru izlases. Nu, un kopš marta mēs bijām norauti viss no, es biju norauts no Gulbens komandas un darbojos tikai vienīgi ar izlases. Tā kā tā bija ļoti sarežģīta sezona, bet, nu, tāds ir sports, nu, un tad tu pielāgojies. Bet bija jautri, protams, tās visas spēles Gulbenē pie pilnā tajā laikā pozitīvi trakajiem faniem bija, nu, tas bija tiešām, joprojām atceros kā forši pasākumi. Nu, daudzi vecie runā par to, ka nu, mēs savā laikā tur 16, 17, 18 gados pie večiem spēlējām un nekartām ārā, nu tavā gadījumā tā tas arī bija. Ilgāku laiku tā tas nav bijis, Roberts Blums laikam ir tāds izņēmums pēdējos gados un viņš laikam atbilstam jūsu. Es atvainojos veco spēlētāju jeb veterānu standartam, un viņš atkal ir tāds, kurš var 18 gados jau pie večiem laist. Nu, pirmām kārtām man ļoti tas nepatīk tas tētiens mēs savā laikā, jo tomēr kopš esu basketbolā, un tas sanāk jau gandrīz 25 gadi, nu, man liekas, tas basketbols ir mainījies trīs reizes kardināli.
Tā kā spēlē varbūt tur 90. Gados, pēc tam 2000. Savādāk spēlē, un tagad 22. Piemēram, spēlē, ja kādreiz bija obligāti, tu pateici, kāda ir pirmā, piektā pozīcija, tā ir tava komanda, tagad to pirmā, piektā pozīcija vispār nav svarīga, es visi spēlē small ball, un visi mainās, un viss kārtībā. Tagad tās situācijas ir ļoti, ļoti mainījušās, bet, ja mēs runājam, ka Roberts ir varbūt tāds, vienīgais, es tam arī negribu piekrist, jo mums ir ļoti daudz jaunie spēlētāji, kas ir devušies uz ārzemēm. Nu, ja mēs paskatāmies, tas pats Kristaps Porziņš, viņš jau 17-18 gados bija Seviļas komandas pamatsastāvā. Ja mēs paskatāmies gan Ronaldu Šmitu, gan Mārti Šteinbergu, nu tādi, mums ir tādi jaunieši vienkārši tajā brīdī, kad mēs spēlējām, tad mums nebija tādas iespējas braukt uz ārzemēm 16-17 gados un pārstāvēt kādu profesionālu klubu, tas viss notika vai nu pēc Amerikas, vai nu pēc vidusskolas. Šobrīd tā pasaule ļoti, ļoti mainījusies, viņai palikusi daudz pieejamā, ka tu vari atbraukt uzreiz agrā vecumā, bet tie jaunieši nu, mums ir gan reāla sistēmā, gan spēcīgās itāļu sistēmās, tā kā nu, es noteikti neteiktu, ka protams, ka Roberts ir spilgtākais šobrīd eslats jaunais spēlētājs, bet vai mums pirms tam nav bijuši tādi citi, nu es negribētu tam piekrist. Roberts ir iekļauts arī kandidāts sarakstā starp 15 spēlētājiem, no kuriem 12 tātad tiks arī izvēlēti katrai no spēlēm šajā izlaušu logā, tātad izbraukumā pret Spāniju, nevis Madridu, protams, un mājās pret Slovākiju. Varam šos kandidātus aplūkot ekrānā, nu ņemot vērā to, ka šīs spēles neko neišķir, jo mēs kā organizatori jau esam kvalificējušies Eurobasketam nākamajā gadā. Kāda un vai ir bijusi saruna ar treneru Banki par, nezinu, sastāva filozofiju šajos logos? Mums ir tāda noruna ar treneru Banki, ka viņš nelien mūsu organizācijas jautājumos, mēs nelienam viņu jautājumos, kas saistīti ar sastāvu. Tā kā viņš vienmēr ar komandas treneriem pasaka vēlamo, kas viņam ir nepieciešams, respektīvi sagatavošanās procesi ir nepieciešams tur tāds lietas. Iespēja robežās mēs to visu mēģinām nodrošināt, tas ir mūsu uzdevums. Vispārējais pie spēlētāja izvēles un visu, nu viņš nav treners tikai līdz Omskās kvalifikācijas cikla beigām. Viņš ir treners līdz 25. Gada un es domāju, ka viņš ilgtermiņā skatās vairāku soļus priekšu un arī iemēģina tos varbūt jaunās spēlētājs vai rezerves, kuri mums būs nepieciešami pirmkārt uz Omsko kvalifikāciju, jo kā mēs redzējām, pat izkrītot mūsu dažām zvaigznēm, komandas raksturs un stils nemainījās un palika pat vēl varbūt skatāmāks. Mm. Otrs nu, ir, kā tu minēji, ļoti liels pasākums, kurš, manuprāt, ne Latvijas basketbolā, ne sportā, es domāju, pat vispār kopumā tik masveidi liels vēl nav bijis, kā Eurobaskets, nu, es domāju, ka tur arī treneris skatās vairāko šajos virzienos, bet arī pieminēt to, ka tās spēles ir nekam nevajadzīgas, es pilnībā nepiekrītu, jo mēs tagad redzam, ko nozīmē būt augstākā vieta rangā, jo skaidrs, vai tu esi 5. vai tu esi 15. Pasaules kausā, tev tāpat medaļas nav, ne arī tiešās ceļazīmes zonas, ko kvalifikā uz olimpiādu arī nav, bet tev uzreiz ir iespēja nākamajos turnīros būt augstākā grozā, līdz ar to sev dabūt vājākus pretniekus grupu turnīros. Māks, par to arī mums nevajadzētu aizmirst, kā redzam, šajā olimpiskās kvalifikācijas izlozē mums tas ir ļoti, ļoti noderēja. Nu, redzam, uz papīra tas sastāvs tik un tā izskatās kaujas spējīgs arī šoreiz, un nav pārāk daudz jauno, ir tāds labs balans starp tādiem pieredzējušākiem vīriem un jaunajiem. Viens no tiem, kas gaida savu debiju oficiālās spēlēs, ir arī Kārlis Šiliņš, viņš pagaidām oficiālos mačos nav nācis laukumā. Tā ir sanācis, ka viņš ir tavas pozīcijas spēlētājs, centra pozīcijā spēlē un pirmo reizi spēlē ārzemēs Bundeslīgā. Kā tu, kā bijušais basketbols, redz viņa progresu, kā bijušais centrs, viņa progresu cauri gadiem arī cauri Latvijas-Igaunijas līgu un to, kā viņš šobrīd performē Vācijā? Nu jā, nu, cik es atceros, Kārlis jau 17-18 gados bija ļoti potenciāls spēlētājs, bet nu, aizbraucot uz Ameriku, uz universitāti, ja nemaldos, viņš pārāk krusteni un tad viņš izlaida sezonu, tad mēs saprotam, ka nu, atgriezties ir ļoti grūti, viņš nomainīja augstskolu un tad soli pa solim kāpa uz augšu, nu man ir prieks, ka viņš šobrīd lēnām jau iet uz to, ko mēs gribam redzēt. Skaidrs, ka mēs redzot tā, kā izlases spēlējas ir pasaules kausā, gribam no kā ļoti, ļoti daudz, bet es domāju, tam Džekam ir potenciāls un man prieks, ka viņš šobrīd ir klubā,
kur viņš spēlē ļoti, ļoti daudz minūtes, jo viņam ir nepieciešama dabūt pārliecību, jo skaidrs, ka viņš aiziet uz kaut kādu komandu, ko viņš ir backups, un tad no situācijas tu dabū no 7 līdz 18 minūtēm, kā tur iet pamatcentram, un tas nebūtu tas labākais risinājums. Šeit viņš ir laukumā, šeit viņam ir iespēja spēlēt pret ļoti daudziem stipriem pretniekiem, un man arī prieks, ka viņš bieži vien to ļoti labi izmanto. Mm. Vēl viens centrs, un arī Bundeslīgā ir Krīš Helmans, viņš ir jaunāks, 5 gadus pat jaunāks par Kārli, 2002. Gads. Tu sagaidi, ka viņš arī varētu būt kādā no šīm spēlēm sastāvā, nu tīri no savas puses skatoties un vērtējot. Banki pieeja, manuprāt, līdz šim vairāk ir bijusi, ka viņš dod iespējas tā kā iesaistīties treniņdarbā jaunajiem, apostīt to gaisu, sajust to visu, izlases atmosfēru, bet spēlēs viņš tā nemet uzreiz iekšā. Kā tev šķiet? Man ir grūti spriest, ko šoreiz izlems treneru korpus, bet skaidrs, ka ja viņš ir šajā 15-niekā, tas nozīmē, ka viņam ir vairāk iespēju uzspēlēt nekā neuzspēlēt. Tā kā šeit ir, es domāju, šim 15-niekam ir iespējas ļoti lielas katram iziet laukumā, viss atkarīgs no tā, cik ļoti viņi atdos sevi treniņu procesā, ja atdos katrs, kā mēs redzējām, ka Roberts Blums ir gatavs atdot sevi 200%, un ja tas tiešām arī būs arī darbībā, es domāju, ka nav izslēgts, ka visi 15 kādā brīdī divu spēļu griezumā parādīsies laukumā. Nu, es teišu godīgi, manā tad, draugu lokā runājot, mēs gaidījām Robertu Blumbergu šajā kandidātu sarakstā. Viņš tomēr spēlē Saulnieku Aris, kas ir slavens klubs, un ar Jūla Beirokausā spēlē, un gal galā ir ticis play-off, spēlēs par Prometēju Rīgā. Es personīgi agrīgi gribētu viņu redzēt izlasē, bet nu, no otras puses es saprotu, ka ja viņš būtu visdrīzāk tā tīri subjektīvi vērtījot, mans brālis varētu nebūt sastāvā, tā kā nav ļaunuma bez labuma, bet... Protams, ka esmu priecīgs, ka viņš arī tika izsaukts, bet kāda tev ir informācija par Blumbergu, par to, kāpēc viņš šoreiz nav? Es domāju, ka mums ir ceturtā pozīcija, ir tā pozīcija, kas mums ir vislabāk nopakotā. Nu, ja mēs tā pastāmies, gan Ojārs, gan Mārcis, gan Andrejs, nu, viņi visi ir, gan Artūrs Strautiņš var uziet uzspēlēt, ka tad ir tā pozīcija, tā kā nu, tur ir diezgan liela konkurence. Tīma jau var nospēlēt, un ja mēs tā pastāmies, ka arī uz Zemesko kvalifikāciju un uz izšķirošām vasaras spēlēm. Nu, tur nav divu vēl lielāku zvaigžņu mums, gan Šmīts, gan Bertāns. Vēl jau Meijers ir. Meijers ir, un arī Kristaps Porziņš var ceturtā pozīcijā uzspēlēt. Tā kā tur tiešām mums sūdzēties par konkurenci nevajadzētu, bet, nu, diemžēl, nu, jā, ir tāda situācija, ka Blumbergs vēl varbūt tik ļoti treneru uzcību nav iekarojis, bet nu, es domāju, tagad viss ir iespējas. Rīgā viņš spēlēs pret Prometēju. Un tā, kā, tā ir, jā. Varam arī iet klātienē novērtēt. Kas mums līdz nākamajām spēlēm līdz vasarai ir ļoti daudz laika, tā kā viss iespējas spēlēt tājiem, kuri nav izvēlēti. Pierādīt to, ka tā bija treneru kļūda, nepaņēmot viņus šobrīd sastāvā. Jā, nevar jau zināt, tur... Varbūt arī paši spēlētāji šoreiz ir paprasījuši iespēju nebraukt. Arī tā var būt. Jā, es nevaru nokomentēt šo situāciju, bet nu, skaties uz to sastāvu dziļumu, kāds mums ir 4. Pozīcijā. Varbūt 5. Pozīciju gribētos mazliet savādāk, bet 4. Mums tiešām ir ļoti labi spēlētāji. Un daudz no viņiem arī tādi, kas var tiešām 3. 4. Abas šīs pozīcijas spēlēt. Mēs ierakstām, un tā skaitā Blumbergs. Mēs ierakstām pirms šim divām kvalifikācijas spēlēm pret Spāniju izbraukumā un Slovākiju mājās. Es skatījos biļešu tirniecību, it kā izskatās, ka daudz sektori vēl ir pieejami, bet tur tās biļetes ir visai maz palikušas. Nav. Ā, vairs jau nav. Ne, ir daži sektori, bet tur pa vienai divām nu, jā, vietām tā, jā, tur pārsvarai palikušas zem 200, zem 150 vietām noteikti. Tas nozīmē, ka mēs spējam izpārdot spēli arī pret tādām rangā daudz zamākām valstīm, kas nu, droši vien basketbolu tādam līdz tiem, kurš nav ļoti iedziļinājies, neko neizsaka, nu kā Slovākija. Nu, es ceru, ka daži tas ir tas populārtāts vilnis, kas... Es ceru, ka tie daži fani nav sajaukuši ar Sloveniju. Un gaidīs Luku laukumā. gaidīs Dončiču, tā kā. Bet ja nopietni, es domāju, ka basketbols un tas mūsu džeku cīņas spars ir parādījis to, ka tā ir komanda, kurai visi grib sakot līdzi. Un tā ir komanda, kas māk pievilkt skatītājus. Ar savu skaisto tādu cīņu laukumā un tā tālāk. Un pats galvenais, ka tas ir tāds arī palicis sabiedrības foršs tusiņš, kur cilvēki grib būt, atrasties, komunicēt, nodziedāt kopīgi himnu pirms spēles. Nu, es domāju, tas ir ļoti daudz lietas, kas
izdarīts par šiem gadiem pareizi, kāpēc lai tā arēna pēdējā laikā būtu soldotā? Jā, nu pārsvarā arī ir tā, ka izpārdots ir šīs spēles. Šajā kvalifikācijā mums ir trīs logos jāspēlē, varam paskatīties šo kalendāru. Oi, tātad nepareizi. Paskatīties spēļu kalendāru. Un tātad jā, tagad ir viena spēle mājās, tad ne, izbraukumā un tad mājās, tad novembrī mums ir atkal jāspēlē un nākamā gada februārī. Uzvaras ir pašmērķis vai tas nav tik būtiski? Nu, tu jau it kā pieminēji tos reitinga punktus, no otras puses mēs redzam, ka nu, tātad pēc pasaules kausa tik un tā, tas ir svarīgākais, lai tas reitings uzlabotos, nevis kvalifikācijas cīņas. Nu, tu esi kā LBS vadītājs noteikti ne, gan par sportisko, gan par marketinga pusi tev ir nu, svarīgi, lai tas būtu. Un skaidrs, ka uzvaras ir labs marketinga ierocis pats par sevi. Uzvara kā tāda šajā grupā, tas ir pašmērķis. Es tev uzprasīju pret jautājumu. Tu, kad trenēji sportskolā, tev bija visāda veida treniņos, visādi teiksim tā, uzdevumi. Vai tu gribēji uzvarēt katrā uzdevumā? Skaidrs. Es domāju, tu atbildēji šeit uz jautājumu. Jautājums ir, cik daudz mēs iesim uz visu banku, lai uzvarētu spēles. To es tev nemāku šobrīd atbildēt, bet vai mēs iesim uz uzvaru katrā spēlē un gribam. Un arī nav šaubu, ka spēlētāji grib uzvarēt katru spēli, jo lielākā daļa no šiem spēlētājiem, es domāju, no visiem sportistiem, nemāk zaudēt. Un viņi ies un kapāsies un ir tīpaši savās mājās, nu neatdos nevienu milimetru pretniekam. Klau, tu esi tuvāk FIBA gaitiņiem. Kāpēc vīriešu kvalifikācijā nav tā kā sieviešu kvalifikācijā, ka visas tās balstis, kas organizē to nākamo fināla turnīru, spēlē vienā grupā un tādējādi tur nemaisa gaisu un kaut kur varbūt, tā teikt, neizšķakarē dzīvi citām komandām? Tāpēc, ka, ja mēs redzam, ka arī vīriešu basketbolā tā konkurence ir daudz lielāka nekā sievietēm, jo, ja mēs pastāvamies pa grupām, sievietēm ir ne tikai četras komandas grupā, bet ir arī grupas, kur ir pa trīs komandām. Nu, pie vīriešiem tas nav iespējams, visi grib būt tajā elitē un sacensties tomēr pa to tikšanu. Līdz ar to šobrīd nu, vienkārši tā ir salicies, ka vīriešu komandu ir daudz vairāk, un tu viņus nu, burtiski nevar ielikt, jo tu viņus ieliks četras komandas, tad jau pēc tam pārējās izspēles, no tev grūti ir pielasīt pārējās 20 komandas, no tām visām grupām tu, tā, tu nevar izdalīt. Un tas nu, būtu arī mākslas negodīgi, ja, piemēram, divas vai trīs labākās no trešajām vietām ietu no visām grupām, nu, tas tā nenopietni. Grupā tev jābūt ir attiecīgi. Turā vietā un tad tikai... Jā, bet tās komandas, attiecīgi mūsu gadībā mēs, Kipra, Somija, Polija, nu viņas tāpat spēlēs tajā fināla turnīrā. Jā, bet sievietēm taču bija tā, ka mēs pagājušajā spēlējām ar Izraelu un Izraela bija hosts. Jā, nu tieši tā. Nu, tagad jau un... tas pats, tagad sievietēm šajā uz nākamā Eiropas čempionāta vairs tā nav. Tur tās visas, mūsu gadījumā tas nozīmētu vīriešiem arī spēlēt vienā grupā ar Kipru, Somiju un Poliju. Nu šo kvalifikāciju. Es domāju, tas jautājums ir vairāk sarežģīts tām komandām, kuras ir ar mums, nevis mums, jo mums skaidrs, ka mēs labprāt gribam spēlēt pret spēcīgiem pretniekiem, nu, mēs tur varam nonākt kādu dienu. Tur mēs varam nonākt, protams, bet šobrīd mēs skatāmies attiecīgi uz šo situāciju un skaidrs, ka labāk mēs spēlējam nevis pret Kipru vai Somijas otro sastāvu, bet spēcīgāko pieejamo Spānijas sastāvu un ikdienā mēs sacenšoties ar labākajām komandām, mums ir jāpierāda, ka tur, kur mēs uzlicām septembrī, ka tā ir mūsu vieta, nevis mūsu vieta ir kaut kur metāties par pirmu, otru ešalonu. Klau, vēl viena lieta, ko es gribu pajautāt, ir par to FIBA un Eirolīgas. Izskatās, ka draudzība atkal, jo spēlētāji uz šo logu var būt pieejami. Tas ir uz palikšanu vai tas vienkārši tā ir salicies šoreiz? Nu, grūts priesi, nu šobrīd tas izstās, ka ir salicies un cerams uz palikšanu, bet tad, kā ir jautājums, ir, ja pēc FIBA noteikumiem tev FIBA klubiem ir obligāti jālaiž spēlētājs, tā ir līgas klubi var nelaist. Tā kā mēs vēl paskatīsimies... Bet viņi spēlē pēc FIBA nacionālajos čempionātos, tur neatiecas FIBA noteikumi? Neatiecās, tā kā Eirolīgas klubi viņi var gan laist, gan nelaist, no līdz ar to. Diemžēl, nu, tā situācija vēl projām ir sarežģīta, un kamēr nebūs vizem vienas cepures, kā tas ir futbolā, nu, tad agri vai vēl tādas komunikācijas problēmas var rasties arī atkal.
Nu, atkal es tev uzdošu jautājumu cita adresāta vietā, bet kā veicas ar Eurobasketu organizēšanu? Kas ir kaut kādas aizķeršanās lielākas bijušas? Nu, es domāju, ka salīdzinām ar pagājušo gadu ir viena liela aizķeršanās, jo mums parādījās kvalifikācijas turnīrs. Nu, es dažu tā pozitīvā, bet no otras puses tas arī ir sava veida tāds mājas darbs, ģenerāli mēģinājums lieliem pasākumam, mēs to tā teiktu, jo kvalifikācijas turnīrā piedalīsies 6 komandas, labi, tā izspēles sistēma mazliet savādāk, bet tās pas 6 komandas. Likme kvalifikācijas turnīrā, es pateiktu, vēl lielāka ir nekā, daudz lielāka nekā arī ir Eurobasket grupa turnīrā. Nu, tā kā soli pa solim, es domāju, ka Latvijas basketbols būs izgājis ļoti daudz posmus, no nākamais mērķis, ko mēs gribētu kādreiz Latvijā īstenot un sarunzēt, tā būtu kāda NBA spēle, jo pa lielam daudz kas pasaules ir. Pasaules kausa vēl ir palicis. Nu, ir vēl pasaules kausa. Tur arēna lielāka laikam jābūvē. Tur ir diemžēl vajadzīga nepieciešamā lielāka arēna. Starp citu kā ar basketbola mājām, nu, ar sporta spēļu mājām šobrīd. Briest, tur jau trešais stāvs nemaldos un uz gada beigām ir jābūt nodota eksploatācijā un mēs jau plānojam, ka tā, treniņi pirms Eurobasketa jau daudz dažas komandas varētu aizvadīt, jo skaidrs, ka visi arēnās 16 komandas, kad ieradīsies, viņas nevarēs aizvadīt visu nepieciešamās laikus. Tā kā mūsu cerība, ka jau būs komandas spēļu hāli gatava un ļoti lielu daļu no treniņiem mēs varēsim novirzīt tieši uz šo hāli. Labi, lai gan šīs spēles it kā neko daudz nenozīmē, nu no tāda virspusējā viedokļa skatoties un mēs esam kvalificējušies fināla turnīram, viens no līderiem, Rihards Lomašs, mūsu valstsvienības viens no līderiem, ir pārliecināts, ka tas nemainīs nekādu attieksmi un atdeva ar kādu spēlētāju dosies laukumā. Paskatāmies viņu komentāru. Personīgi es dienā, kad es nejūtīšos motivēts un man negribēsies uzvarēt, tad es noteikti beigšu spēlēt basketbolu. Tā kā, tāds ir mans tas mērķis. Tā kā es gribu uzvarēt katru spēli un ir tīpaši šeit Rīgā pie izpārdots. Arēns, tas būtu, nu tas ir neiespējami, pat ja tu atnāc negatavs ģērbtuvē, tu iznāc te un ir pilna arēna, tu būsi gatavs, tā kā visi grib uzvarēt, visi grib spēlēt un tā te kaut kur mēļo, ka tie FIBA ranking punkti ir svarīgi. Pēc 7 gadiem kaut kādā izlauzē, bet esat svarīgi. Kaspar, tev kā bijušiem spēlētājiem jautāju par tiem reitingu punktiem, nu esi godīgs, nu tev jau kā spēlētājiem ar šādiem vārdiem, tā tevi nevarēja motivēt iet laukumā un cīnīties par kaut ko. Nē, nu, protams, ka reitingu punkti bija kaut kur 17. Jautājums, bet kā es arī teicu, ka pat arīot uz pārbaudes spēli, pat mūsu laikos spēlējot visādas izsišanas, neviens nekad neteica, oh, es tās nāku un speciāli zaudēšanu. Tā nekad nav bijis, tur mēs sitāmies, grauzāmies treniņos, gājām tur ar sasistiem, stīvajiem un viss kaut kas bija. Protams, ka garderobēs jau viss bija normāli, tā kā sportistiem tā ir, ka mēs nemākam zaudēt pat kāršu spēlē savā starpā. Nu, mums noteikti ir īsi raidījuma noslēgumā jāparunā arī par Latvijas-Igaunijas līgu. Divi spēlētāji šajā kandidātu sarakstā ir no Latvijas-Igaunijas līgas, un tie ir abi vefieši, Dairis Bertāns, izlases un arī vefkapteins, un Roberts Blums, par ko mēs jau runājām. Tagad, kad kapteins spēlē Latvijā un ir daudz tuvāk un pieejamāks, cik daudz LBS viņu mēģina noslogot ar kaut kādām aktivitātēm? Diemžēl mēģina. Neprasa viņš, neprasa varbūt mazāk kaut kur sev? Nu, mēs arī tagad sākam saprast, ka nu, tas ne tikai ir izlases mārketings, bet arī viņam tomēr ir VFA daudz, kas jādara, tā kā mēs cenšamies, bet skaidrs, ka augot šai basketbola popularitātei, visi grib izlašu spēlētājus, visi grib izlašu trenerus, nu, es domāju, no tiem, kas bijuši attiecīgi uz pasaules kausu, nu, diemžēl Dairis bija vienīgais, kas ir šeit, nu, līdz ar to viņu mēģina izraustīt uz visām pusēm, bet, nu, viņš labi turās un viņš ir malacis. Kāds skaties uz to, ka no līgas ir divi spēlētāji, tas ir, nu, tas nav daudz, bet tas ir labi, ka mums ir daudz šo spēlētāju, kuru var, teiksim, labāku atalgojumu par savu darbu saņemt ārzemēs. Vai arī slikti no otras puses, ka līga nav tik stipra? Es domāju, te varbūt skatīties var mazliet savādāk.
man nav tik liels nožēles, ka ir tikai divi spēlētāji no Latvijas līgas, bet man ir milzīgs prieks, ka mums ir daudz spēlētāji no Eiropas spēcīgākajām līgām. Tagad, cik mums ir 5-6 spēlētāji, kas tagad pārstāvēs Spānijas līgā, mums ir spēlētāji no Itālijas līgas, mums ir spēlētāji no Turcijas, mums ir spēlētāji, kas spēlē Eirolīgā, mums ir spēlētāji, kas spēlē Čempionlīgā. Tā kā tas ir tas stāsts, ka ja mums būtu spēlētāji jāņem izlasē, kas mētājās teiksim, tā, līdzīgām līgām, kā ir Latvijas līga, tad tas būtu varbūt jautājums. Ja mēs runājam, ka mums ir izlasē sastāvā praktiski visi spēlētāji, kas ir Spānija, Itālija, Vācija, Turcija, spēlētājs no Grieķijas netiek, tā kā, nu, es domāju, tas ir labs signāls. Varam paskatīties arī turnīra tabulā Latvijas-Igaunijas līgā. Un ieraudzīt, ka pirmajā astoņniekā šobrīd ir 4 Latvijas klubi, 3 Igauņu klubi un Prometejs. Tas ir būtiski, lai mēs būtu priekšā Igauņiem. Tā arī ir tā sancensība, par ko tu runā iepriekš runāji. Nu, protams, ka mēs kaut kur, kaut kādā mērā vienmēr kaut kur sacenšamies, un, bet nu, šo redzēt, protams, ka ir patīkami. Es ceru, ka tā arī viss noturēsies. Ļoti gribētos, lai Liepājava pievilktu, jo viņam ir iespēja. Nu... Tas nav galvenais, bet tas ir patīkami. Prometei pagājušo gadu runāja arī ar Polijas līgu. Beigās tomēr diezgan agri jau pavēstīja, ka paliks Latvijas Igaunijas līgā. Kāds šobrīd ir status? Ir droši zināms, ka Prometei paliek arī nākamgad un bāzējas Rīgā? Nu, mūsdienu pasaulē droši nav nekas līdz tam brīdim, kamēr tas notiek. Bet šobrīd, kad mēs komunicējam ar Prometeju, viņi ir visi ļoti apmierināti un šobrīd nekādas tādas traujas kustības viņi pieņemt nevēlās. Un ja viss iet tā, kā viss līdz šim ir gājis, ka cerams, es ļoti ceru, ka viņi nākamgad nepaliks Latvijā, jo karš beigsies ar Ukrainas uzvaru, bet ja tas nenotiks, nu, viņi zin, ka Rīga, Latvija ir viņu otrās mājas, kur viņi, diemžēl, piespiedu kārtā. Bet var justies puslīdz mājās. Aizklusēs izskanēja kaut kādas runas par iespējamo Prometeju UEFA apvienošanos. Tu esi kaut ko šādu dzirdējis? Tur ir kaut kāds reāls segums šādām sarunām? Man ir grūti spriest, protams, ka tur klubi var runāt, kā sadarboties, un jo spēcīgāk klubs, jo labāk. Bet nu, tur, protams, ka ir ļoti daudz, pie šādas struktūras būtu ļoti, ļoti daudz jautājumu. Un, bet no Latvijas basketbola viedokļa tas droši vien nebūtu? Vai tas nav tik būtiski. Ir, es domāju, tukša vieta nepaliks, ja gadījumā kas apvienosies, tas būs atkal labāka platforma. Atkal jautājums ir, zem kāda karoga viņi startēs. Vai Prometejs VF startēs zem Latvijas karoga, zem Ukrainas karoga. Skaidrs, ka divu valstu spēlētāji vienā klubā nu nevar būt kā mainīgi. Atkal jautājums ir, kā mēs to visu pagriežam. Un tas būtu mākslas viens no galvenajiem jautājumiem. Otrs jautājums ir, ja viņi spēlētu attiecīgi Ulepkausā, nu, tas nebūtu arī slikti priekš mūsu dažiem spēlētājiem, kurus VF Prometejs varētu atvilināt atpakaļ uz mājām, un tad tiešām VF Prometejs spēles, mēs domāju, būtu pārpildīts arēnā. Paskatīsimies, kas par Latvijas-Igaunijas līgu ir sākāms Latvijas izlases trenerim Lukam Banki. Viņš šo sezonu ir aizņemts ar Eirolīgas klubu trenēšanu, un tur ir ļoti saspringts spēļu grafiks, gan Eirolīga, gan A-sērija. Tāpēc es arī sāku ar jautājumu viņam, vai viņam maz atliek laika skatīties un sekot līdz Latvijas-Igaunijas līgai. Now when you are Virtus Bologna head coach, do you have enough time also to follow Latvian Estonian basketball league? Yes, of course I'm doing because I like it a lot, so because I professionally I have to follow players. Plus it's a league that I really like to watch and there are some, you know, interesting ideas and players to take a look, good coaches, plus not to forget I have some advanced scouting with all my Latvian coaches, plus my two assistant Janis Gailitis and Artur Vizoskis Rubenis, that on a weekly basis they keep me posted. We have a report, a constant report about the performances of the Latvian players. Plus, you know, this is a league where once in a while you can see also some promising import players who are performing well and they can become material for other leagues. Virtus Bologna? Oh, not maybe. Really. Why not? Why not? Why not?
You never know. But that's, you know, what I like is that in the last 2 years, that league already proved that can offer some material. The way actually a player like Chris Zorix is performing in Turkey is a good message for everybody. The way also some Americans, I remember my experience last year with Marcus Keane coming from Kalev Kramo was very successful. Actually, Strasbourg, he recruited another player, Brooks, from the Latvian Estonian League. And, you know, there are, I mean, the history talks about the possibility to bring some good players and coaches from that league who's becoming more and more interesting, and also the presence of a team like Prometei. Actually, he's giving an impulse because he's moving the bar at the next level, and everybody is trying to compete with such a powerful team. You mentioned coaches. There are not many Latvian coaches abroad at the moment. Do you see that there are possibilities for coaches from Latvian and Estonian League to go abroad? Yeah, definitely. Especially when I think about the coaches that I know the most, their knowledge, their mentality, their vision of basketball make them material for international basketball. Mm-hmm. You were present in the Latvian Cup final in Jelgava. What is your take on the final game between VEF and Rīgas Zeļi? Let's say, wherever you play such a kind of games, do or die games, where you play final one game, it's you know, some kind of tense that we felt on a court. Teams were not performing as expected. And that's nice because it means that the players feel emotions. Many spectators, and I remember that I was in Liepāja 1 year ago. It was a big event. The arena was sold out as Saturday night, and that's something I really like because it means that the people cares more and more and more about basketball in Latvia. The quality of basketball was, as I told you, affected by the fact that we were playing for a trophy. And it's never easy for players to perform so well in such an environment. And a good atmosphere, let's say, two good teams that I already saw before playing probably better games than a Saturday night, but was nice to watch. And for me, always a pleasure to meet the basketball fans in Latvia who are so good and so, you know, hot with us. Because there are only two players from Latvian and Estonian League in the national team this time. One is obviously our captain, Dairis Bērtāns, and then there is 18-year-old Roberts Blooms, who is also his teammate in VEF Riga. What is your general impression of his season this far? I believe pretty promising. It's just the beginning. First, we have to give a credit to the club who invest energy, resources on him, you know, having such a good coaches and good, you know, organization, and giving him playing time. That is most important. It's a matter, you know, to move forward step by step. And from my side, I hope that this training camp will be for him the opportunity to boost and to impulse his experience in basketball. It's a smart kid, hard nose, with a good personality. Let's say, I know he's coming from a basketball family. He's a good DNA. So let's see. But now it's time for him to enjoy the opportunity, not to create too much expectations or to overstress him. But I believe step by step, him and the club are doing the proper moves to valorize his game and to develop his basketball. Thank you, coach. You're welcome. Nu tā, Luka Banki gan par Latvijas-Igaunijas līgu, kā spēlētāji arī no šīs līgas var
kļūt noderīgi lielajām lielo līgu komandām un, un par Latvijas kausu, par Robertu Blūmu. Kaspar, es neticu, ka banki nebija piedāvājumi karjeras turpināšanai arī pirms pasaules kausa un noteikti pasaules kausa laikā. Jūs noslēdzāt ar viņu jaunu līgumu jau pavasarī. Vai vēlāk nebija kāds, kurš mēģināja varbūt izrunāt viņu no šī līguma? Es domāju, tam neviena no noslēpums, ka tāda situācija bija. Ar Baskonijas komandu, un, bet nu, izrunājot visus plusus un mīnusus, kā tur būtu mīnusi, mums jau bija tikai plusi, mums viņu vajadzēja noturēt, bet es ļoti labi sapratu arī tomēr trenera vēlmi, jo nu, tāda Eirolīga nu, tas nenāk bieži, un es tiešām ļoti pagodināts, un man ļoti milzīgs prieks, ka treners neizvēlējās iet uz Eirolīgas, nu, nu, mēs saprotam, ka Eirolīga arī ir ļoti, ļoti fantastisks produkts. Un, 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 beigās viņš tāpat tika pie tās. Beigās viņš tāpat tika, beigās viņš jau bija pasaules labākais treners. Tā kā, nu, cerams, ka viņam tas tāpat arī turpināsies. Ir tas Čuiņiks. Un līdz ar to, nu... Klau, pirms tiem 20, nu jau 4 gadiem, kad tu pie viņa spēlēji, tu varēji nojaust, ka viņš arī varētu kļūt par Eirolīgas treneri? Par pasaules labāko treneri pasaules kausā. Nu, ko es 18 gados varēju nojaust? Nu, tagad tu vari paskatīties atpakaļ, kā tev? Tad es biju tīnis, un, protams, ka tās, tas redzējums, kas man ir šobrīd, nu, nav ne tū tāds, kas bija toreiz. Bet skaidrs, ka, ja, nu, ja treners, ja nemaldos, viņam bija 35 vai 36 gadi, un jau tobrīd vada Itālijas, protams, ka mēs nebijām top komanda, mēs bija vidusmēra komanda, bet ar ļoti daudz labi jaunu spēlētāju izgājuši cauri tai, programmai tai komandai. Tā kā, un Itālijas no, ASE arī tobrīd bija top 1 līga Eiropa. Noteikti, ka ar, bija divi Boloņas klubi, bija Team Systems un Kinders. Tā kā tiešām spēles bija Itālijas čempionā, tā bija ļoti, ļoti smagas un izaicinošas. Un jā, nu, treners ir pierādījis, ka soli pa soli viņš izsitās, jo nu, no mana kluba viņš tika atlaists kaut kur janvārī, viņš aizgāja citur pilnveidoties. Un, nu, un šobrīd ir pasaules labākais treners. Un šobrīd ir, cerams, tāds arī paliks. Jā. Klau, man tev jāpaprasa beigās arī viens tāds neētisks jautājums, jo tautu tas interesē. Vēl jau vairāk pēc tam, kad klīst runas par futbola izlases treneru atalgojumiem. Es domāju, ka mums nav tik liels kā futbola treneru. Jā, es arī tā domāju, bet kāds ir banki atalgojums? Vai tu neesi gatavs to atklāt? Mēs neesi, jo mums ir konfidenciāls tomēr tas punkts, un, bet nu... Diemžēl, nu viņš, es domāju, ka nav nu, pat no izlasēm, pat ne top 10 atvēlgotais, tā kā mēs darām visu, varbūt mēs nevaram samaksāt tās milzīgās summas, ko var samaksāt lielvalsts, lielās federācijas, bet mēs darām to, lai viņš uz to šeit pēc iespējas labāk, un lai viņš iemīlē, viņš jau ir iemīlējis Latviju ar sirdi, tā kā viņš ir puslatviets, viss, kas viņam pietrūks, varbūt to vienkārši iedot pasi viņam. Nu, valodu vēl pamācīties. Nu, viņš jau soli pa solim kaut ko jau arī varēja parunāt. Bet tomēr par to atalgojumu, tas ir tā kā par sabraukumiem vai tā ir mēneša alga? Kāda vispār ir šī sistēma izlošu basketbolā? Tā ļoti individuāla, jo pirmajā ciklā mums bija skaidrs, ka mēs ņēmām treneri bez lielas starptautiskās izlašu starptautiskās pieredzes, lielajām nacionālām izlasēm tas bija sava veida risks, un ar to, protams, ka mēs nevarējām atļauties maksāt pat diviem gadiem, zinot, ka mēs ir vairāku pakāpju pasaules kausā ir tie kvalifikācijas posmi, kur mēs varam netikt. Nu, tad līdz ar to tur mēs maksājām pa sabraukumiem, bet nu, treners sevi pierādījis, un te viņam ir tagad skaidra definēta konkrēta summa mēnesī, ko mēs viņam maksājam par to, ka viņš ir mūsu kuģa kapteins. Nu labi, skatīsimies, kā tas kuģis stūrēs tagad šīs divas spēles februāra logā. Man tev jāteic, Kaspar, liels paldies par to, ka atradi laiku, atnāk paviesoties, lai izdodas visi ieplānoti darbu, un arī tie, kas iekrīt neplānoti, tādi noteikti ir laiku pa laikam. Lai izlašu basketbols mūs priecē, un tad jau sezonas noslēgums, lai izdodas gan Latvijas Igaunijas līgā, LBL, un gan klubu basketbols aug, gan izlašu basketbols aug. Paldies, paldies. Paldies arī jums, kas skatījāties, padalieties ar šo sarunu arī ar citiem, ielieciet īkšķīt uz augšu zem šī video, un gal galā piesakojiet Pafbet Latviju YouTube kanālam, tad nepalaidīsiet garām nākamo reizi, kad tiksimies. Pagaidām atā!